Re, viss ēters ir te! Bet par patriotiem nepiedzimst, par tādiem kļūst. Bet vēl tikai gaidot valsts dzimšanas dienu skolās un bērndārzos svinīgus sarīkojumus pēc savas iniciatīvas rīko pedagogi. Svētku koncerts Latvijas karodziņu bērnu rokās būs tas, kas pēc vairākiem gadiem būs iesākums svētku tradīcijas veidošanai. Turpin Madara Līcīte. Latvijas dzimšanas diena Rīgas 49. Bērndārzā tiek atzīmēta ar sirsniņām, Latvijas karogiem un kopīgu fotografēšanos, pēc kuras seko neliels koncerts. Bērndārza vadītāja novērojas, ka patriotisms ģimenēs ik gadu pieaug. Vecāki tiek aicināti iegādāties katram bērnam savu Latvijas karodziņu. Parādīt savu attieksmi pret piederību Latvijai ir tā vērts, cieņa pret karogu, cieņa pret tradīciju un cieņa pret to, ka šī valsts ir visu mūsu. Mēs ļoti augstu cienām un godājam mūsu kopējo tradīciju ar šiem karogiem svētku dienā visiem kopiem fotografēties. Pat šajos Covid apstākļos mēs āra teritorijā kopējā bildē uz mirkli sanākam kopā un tā sajūta, ko mēs šobrīd varam iedot tas mirklis, ko iedot līdzi kā svētku sajūtu. Un tā ir patriotisma daļa. Gan svinēt, gan strādāt 49. Pirmskolas iestādēs šogad ir grūtāk. Prasības izglītības iestādēs strādāt tikai vakcinētām personām, dēļ šeit ir 5 vakances. Tehniskie un saimnieciskie darbinieki neizvēlējās iet šo ceļu. Šādā ceļā mēs esam zaudējuši medmāsu un lietvedi, un divas auklītes mums skolotāji palīdzas. Šobrīd ir izvēlējušās darba nespēja, kas būs ilgstoša, līdz atrisināsies jautājums, un kaut kādas cerības jau droši vien viņi lolo par to, ka tas nebūs jādara. Lolo arī cerības par pārsimošanu, bet 5 darbinieku zaudējumus vienlaicīgi vienā brīdī ir šo smaguma nastu uzkrāvis mūsu pašu plecos. Nemaz nav tik viegli uzrakstīt ēdienkarti, izdarīt darbus, ja jums trūkst 2 darbinieku. Lai aizstāvtu medmāsu, visus bērndārzu pedagoģis apguvušas pirmās palīdzības kursu. Taču ilgstošu kolēģu aizvietošana radot pārslodzi un nogurumu. Lielākās rūpes mums, protams, šajās tehnoloģiskajās sistēmās un datorsistēmās rada nespēja. Un reizēm arī diezgan liela neizpratne par to, kā veikt ēdienu pasūtījumu, ēdienkartes sakārtošanu uz brīdi, kad tu saproti, kad starp sarunu ar vecākiem, starp notikumu, starp Covid gadījumus un grupas aiziešanu karantīnā, tev ir automātiski jāpārstrukturē pilnīgi visas darbs. Lai kāds arī būtu problēmas, direktori uzsver, arī krīzē un nebūšanās svētki jāsvin. Madara Līcīte, Aivars Sērtmanis, Latvijas